Sveicināti Delfi TV skatītāji! Jūsu ekrānos raidījums Nākamais lūdzu un studijā esmu es, Alīna Lastovska. Mēs turpinām iztaujāt to politisko spēku, to sarakstu līderus, kuriem atbalsts ir virs 2% aptaujās, un šodien ir saraksta Latvijas Krievu Savienība kārta. Bet vispirms neliels pārskats par šo partiju. 13. Saeimas vēlēšanās Latvijas Krievu Savienība ieguva mazliet vairāk nekā 3% balsu un parlamentā neiekļuva. Taču šobrīd pārstāvēt Rīgas domē un vairākās citās pašvaldībās. Kā 2% slieksni pārvarējušai, Latvijas Krievu Savienībai ir tiesības saņemt valsts finansējumu. Tomēr Latvijas Komercbankas ilgstoši atteicās sadarboties ar šo partiju. 2022. Gada vasarā Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs paziņoja, ka Latvijas Krievu Savienība neseņems tai paredzēto naudu. Latvijas Krievu Savienība regulāri minēta valsts drošības dienesta pārskatos. Dienests secinājis, ka partijas biedri aktīvi sadarbojušies ar Krievijas amatpersonām un publiski aktualizējuši Latvijā it kā notiekošos krievvalodīgo tiesību pārkāpumus, tādējādi diskreditējot Latvijas valsts iestāžu un valdības lēmumus. Partijas valdes loceklis Aleksandrs Filejs tiek tiesāts par Latvijas okupācijas noliekšanu. Savā Facebook profilā viņš savulaik publicējis citēju apsveikumu svētkos Latvijas okupācijas atceres dienā 17. Jūnijā. Prokuratūra uzskata, ka ierakstā Filejs noliedzis Latvijas okupāciju un interpretējis to kā labu. Latvijas Krievu Savienība regulāri rīko protesta akcijas, piemēram, pret pārēju uz mācībām valsts valodā skolās, pret pieminekļa uzvaras parkā nojaukšanu un spiegošanā apsūdzētā Oļega Buraka aizstāvībai. Publiski aizstāvējuši arī Juriju Aleksejevu, kurš uz 2 gadiem cietumā notiesāts par naida kurināšanu, neatļautu šaujumieroču munīcijas glabāšanu, kā arī bērnu pornogrāfijas apriti. Partijas līdere un Eiropas parlamenta deputāte Tatjana Ždanoka balsoja pret Eiropas parlamenta rezolūciju pret Krievijas agresiju Ukrainā. Pēc balsojuma Ždanoka bija spiesta pamest Zaļo un Eiropas brīvās apvienības grupu un kļuva par pie politiskām grupām nepiedarošu Eiroparlamenta deputāti. Latvijas Krievu Savienības aktīvisti bija starp tiem, kas aicināja nākt protestēt pie pieminekļa Pārdaugavā 10. Maijā. Vēlāk par mēģinājumu sarīkot iepriekš nesaskaņotu mītiņu pie Rīgas domes aizturēta Tatjana Ždanoka. Latvijas Krievu Savienība pieteikusi arī uzvaras parkā esošā pieminekļa aizstāvības gājienu, kuru pašvaldība un tiesa vēlāk neatļāva, bet arī tā laikā aizturēti 2 cilvēki. Jūnijā platformā manabalss.lv tika savākti 10 000 parakstu par Latvijas Krievu Savienības aizliekšanu. Šo priekšlikumu jau sākusi skatīt Saeimas atbildīgā komisija. Tad, un šodien studijā mums ir partijas līdzpriekšsēdētājs, pirmais numurs sarakstā Rīgā un arī premjera amata kandidāts Miroslavs Mitrofānovs. Sveicināti! Labdien! Otrais numurs Rīgas sarakstā pašlaik Rīgas domas deputāte Inna Dieri. Labdien! Sveicināti! Un arī trešais numurs Rīgas sarakstā Normunds Grostiņš. Sveicināti! Un vispirms tad parunāsim par partijas paveikto un arī pozīciju vairākos jautājumos, kas pašlaik ir aktuāli. Un vispirms par to, nu, kā intereses jūs aizstāvat, jo jūsu programmā ir teikts, ka Latvijas Krievu Savienība ir partija, kas pārstāv Latvijas Krievu kopienu. Un, Mitrofānov kungs, es uzreiz jums gribu prasīt, nu, jūs uzskatat, ka jūs pārstāvat pilnīgi visu kopienu, tās daļu un cik lielu tad daļu? Nevis visu kopienu, bet tos cilvēkus, kuriem Krievu identitāte tā ir vērtība, kura ir lielākā pār politiskiem uzskatiem, kreisais, labajais, un par attieksmi, nu, teiksim, attieksmi pret sociāldemokrātiem vai konspirologu partijiem vai populistu partijiem. Mums ir ļoti ir vienkārši. Mēs esam par to cilvēku interesu aizstāvību, kuriem krievu kultūra un valoda ir tuvāka. Bet mēs arī aizstāvam sociālajos un ekonomikas jautājumus, arī vienkāršo Latvijas iedzīvotāju intereses, nu, dialoga vai cīņa ar valdošiem partijām. Tad faktiski tie cilvēki, kuriem tā krieviskā identitāte, ko jūs minējat, ir svarīgāka par tā, citiem ideoloģiskiem jautājumiem. Jā, protams. Jā. Tas ir tas. Tāpēc es gribētu jums jautāt, nu, jums gan partijas nosaukuma Latvijas Krievu Savienība, arī tur jūs rakstat diezgan vispārīgi, ka pārstāv Latvijas Krievu kopienu. Nu, kāpēc tad jūs bieži vien runājat tā kā it kā nu, visas kopienas vārdā? Jūs pats atzināt, ka nu, tikai daļu no tās. Kopiena tikai veidojas.
Pēc padomju savienības sabrukuma mūsu sabiedrība, es runāju vispār par postpadomju cilvēkiem, ir sastāv no cilvēkiem, kuriem individuālas intereses ir augstākās nekā kopienas intereses. Un tagad tikai veidojas, nu, teiksim, jauna grupa vai kopiena, kura pēc 10 gadiem varētu, nu, veidot tādu tautu. Cilvēki, kuri nav integrējušies Nevis, sabiedrībā? Nu, kā integrējušies? Par integrāciju ir atsevišķais tasks. Mēs domājam, ka nākotnē mūsu cilvēki, kuriem krievu kultūra, Latvijas krievu kultūra ir to, tie būs cilvēki, kuri katru dienu izmantos, lietos abas valodas, un plus svešvalodas, gan dzimtu krievu, gan valsts valodu latviešu. Tad mēs esam par integrāciju, ja mēs runājam par valodas lietošanu. Bet kopumā, ja mēs tā paskatāmies nu, uz reitingiem, to atbalstu, ko jūs saņemāt vēlēšanās, nu, ja mēs zinām, cik liela ir tad, krievu kopiena Latvijā, nu, jūs pārstāvot, varam teikt, ka mazākuma no tās. Jā, bet jaņem vērā, ka ir vēl nepilsoņi, kuri nevar balsot vēl 10%. Un pie tām apstākļi, kuri izveidojas pirms 15 gadiem, īpaši nelabvilīgie mūsu partija, tie ir apstākļi, kad daļa no mūsu, lielākā daļa no mūsu vēlētājiem orientējas uz vādoņa politiku. Bet par nepilsoņiem jūs droši, ka visi tad nepilsoņi atbalsta jūs? Zināmā daļa. Zināmā daļa un par vadoņu politiku, ko jūs ar to domājat? Tas ir Ušakova ieteikumē. Tie, kas atbalsta saskaņu? Nu, nevis saskaņu, bet Putinu, Ušakovu nu, līderi. Bet mums ir komanda, mēs piedāvājam tādu kolektīvu identitāti. Nevis, bet tas, ko jūs sakat Putinu un Ušakovu, tad kas atbalsta Ušakovu, automātiski jūs pratat atbalsta Putinu? Es to negribēju teikt, bet pirms 15-17 gadiem Krievijas federācija tā bija veiksmes tas. Tas viss ļoti ātri attīstījies, un kad mūsu cilvēki lasīja vai skatās sižetus par Krieviju, kas tur notiek, kāda ir attīstība, bija tāds sakars izveidojis, ka ir līderis viens, nācijas līderis, un viņš nu, varētu nodrošināt uzplaukumu. Secinājums, mums arī vajag tādu līderi, un par to līderi kļuva kas? Nu, atbildēt arī pats uz savu jautājumu. Atsimredzot, jūs domājat Ušakovu kungu, un jums nu, to nišu neizdevās aizņemt. Mēs to mēs pazaudējam 15 gadus, kad visi gaidīja, ka Ušakovs atnāks, viņš atrisinās visus problēmas. Jūs arī gaidījāt? Bija tāda neliela, es atzišos godīgi, bija nelielais posms, kad es arī ceru, ka viņam izdosies to, kas nebija, nu, neizdevās mums agrākā posmā. Sapratu par šo, bet, nu, kur jūs sakat, ka jūs pārstāvat Krievu kopienu programmā uzreiz, nu, jūs sako nākamais teikums, ka jūs aizstāvat Latvijas iedzīvotāju tiesības intereses neatkarīgi no dzimtās valodas un pilsonības. Nu, tad, Grostiņa kungs, kā tad ir ar šo jautājumu? Es domāju, ka ir tieši tā, kā tur ir rakstīts, ka šī partija tātad pārstāv faktiski visu Latvijas iedzīvotāju intereses vēl jau vairāk pašlaik situācijā, kad šīs te ekonomiskās problēmas un drošības problēmas, praktiski visi tās, kas krīzes apjoms, ko mēs redzam, rudenī kļūst jau ļoti nopietnas. Tad attiecīgi, nu, pašlaik, manuprāt, Latvijas Krievu Savienība ir tā partija, kura piedāvā vislabākās atbildes uz krīzes situāciju. Bet tas nav tāds mēģinājums izpatikt visiem, pateikt sākumā pārstāvam vienu kopienu, tad pateikt, ka mēs aizstāvam visus, nu, tas nav mēģinājums tā kā laipot nedaudz? Manuprāt, nē, tāpēc, ka tas ir tieši otrādi godīgi pateikts, ka tātad kāda ir bāze un tātad kāds ir paplašinājums. Jo, principā, pašlaik veidojas vēl Latvijas politiskā sistēma, kā tāda viņa nav apstājusies, viņa turpina attīstīties, ja tātad mainās gan līderi partijas, gan šo te partijas sastāvs. Un kas notiek? Kas notiek attiecīgi, kad principā tātad ap Latvijas Krievu Savienības programmu jau veidojas plašāk tātad partija grupa, sabiedrisko aktīvistu grupu, kuri jau, teiksim, ir arī no teiksim, latgalieši, latvieši. Bet Pārnokungs tikko definē, viņš teica, nu, ka galvenā tā auditorija ir cilvēki, kuriem nu, tā krievu identitāte ir ļoti svarīga. Tagad jūs sakat, neatkarīgi no tautības, nu, kaut kādi jau tās intereses sadurās, piemēram, latvieši, kuri saka, ka vajag izglītību tikai latviešu valoda, un tad jūs, kas aizstāvat krievu valodu, nu, tās intereses sadurās, tad kuru daļu tātad, jūs vispirms aizstāvēsiet? Šeit ir skaidrs, ka
tad mēs šeit esam apvienojušies arī uz partijas šīs ekonomiskās programmas bāzes. Jā, tur mums pilnībā sakrīt. Uzskat, kā jārisina krīze, kādā jābūt, teiksim, gāzes cenai, ko ar viņu darīt. Jā, par to vēl parunāsim. Bet, kas attiecas, teiksim, uz šo iespējamo interešu sadursmi, teiksim, etnisko problēmu dēļ, tad Latvijas Krievu Savienība manā ieskatā dara visu iespējamo, lai novērstu šādu konfliktu. Un tas ir ļoti simpātiski, un to es arī ļoti atbalstu. Arī es uzskatu, ka pašlaik ir ļoti būtiski novērst šo starpetnisko rīvēšanos. Un jums liekas, ka uz šīs bāzes, uz tādas otra, nu, tā krievu valodas lomas paplašināšanu vai aizsardzību citiem jautājumiem, nu, izdosies tad saliedēt? Tas nav, nu, jautājums numur viens manā gadījumā. Teiksim, es tātad nodarbojos ar ekonomiskiem jautājumiem, protams, pirmām kārtām. Bet partijas ideoloģija kopumā? Kas runā attiecīgi par valodas jautājumam, tām lietām mums būtu jāpārtrauc konfrontācija sabiedrībā par šīm lietām. Ja pašlaik nav jau runa par krievu valodas lomas paplašināšanu, ir runa par to, ka nevajag cilvēkiem brukt virsū un radīt tiekšējo pilsoņu karu. Izbeigt naida runu, tas ir pirmais solis, kurš ir nepieciešams visam pārtajam. Par programmu un solījumiem attiecībā par valodu vēl parunāsim, bet tas, nu, kur vēl ir pretrunīgi viedokļi, kā jūs pats minējāt vienā no intervijām, mēs parādīsim arī skatītājiem to citātu, tas, ko Latvijas Krievu Savienība nav izdarījis kopš 24. Februāra, nav nosodījis tad Krieviju par iebrukumu Ukrainā. Un jūs intervijā ziņu aģentūrai Leta sakat, ka, nu, kāpēc jums prasa, kāpēc jūs nenosodīsiet, nu, jūs sakat, ka tā mēs pretnostatīsim vienu savu vēlētāju daļu pret otru, tas nav pareizi, mēs zaudēsim vēlētāju atbalstu, un tā ir situācija, kad viena daļa atbalsta Ukraiņus, viena Krievus, bet liela daļa nevienu. Tāpēc nedrīkstam viennozīmīgi iestāties vienas karojošās valsts pusē. Tātad jums prasīšu arī viedokli par šo. Ja jūsu vēlētāji, nu, atbalstītu Ukrainu, nosodītu Krieviju, nebūtu dažādu viedokļu, jūs arī to izdarītu, Dieri kundze? Mēs esam viennozīmīgi pret karu. Tām karam nedrīkstētu sākties vispār. Nu, vispār. Jā, pret karu, par un mieru, bet vai pret karu, rīcību? Pret karu un par mieru. Un mēs esam šeit, lai risinātu Saeimā iekšējās valsts problēmas. Un lielākā problēmā šobrīd, jā, vispār pasaulē, protams, ir apstādināt to karu, jā, lielākām valstīm, savākties, organizēt konferenci un kopā risināt šo jautājumu par mieru. Bet mums iekšēni, mums ir jārisina mūsu iedzīvotāju problēmas, tāpēc, ka cilvēki, jā, bet, viņa, tas, pēc vēlēšanām, pagaidiet, viņa pēc vēlēšanām, viņa pēc vēlēšanām saņems tas, rēķinus. Tas, ko es parasti uz šo atbildu, nav pretrunas starp iekšējo problēmu risināšanu un pozīcijas paušanu. Tas ir tas, ko vadošā vara šobrīd dara. Viņa vienkārši mums prasa par karu, bet speciāli nerāda mums tas augošās cenas uz elektrību, uz gāzi. Nu, kā mēs visi zinām cenas? Mēs zinām, bet mēs vēl neesam saņēmuši rēķinus. Mēs vēl lidojam gaisā, mēs vēl domājam, lielāka daļa cilvēku domā, ne, nu, labi, es tagad nobalsošu pa tiem, kuri nogāzā pieminekli, kuri pārvedīs visas krievu skolas, nu, tā saucamas mazukumtautības skolas, ja, uz latviešu valodu, un būs mums miers, ja, un Ukraina būs miers. Nē, tas mums Es nedos un par gāzi un par elektrību un par apkuri cilvēki no tā vien nesamaksās. Bet, Dieri kundze, Krievija ir iebrukusi Ukrainā? Jā, protams. Krievija ir agresors? Tā, klausieties, es esmu šeit, lai risinātu iekšējās valsts problēmas. Mums nav totalitāra sabiedrība un nav totalitāra valsts. Es prasu jūsu viedokli, mums varētu būt dažādi viedokli. Es prasu jūsu viedokli, tieši tāpēc es arī prasu, jo, nu, es domāju, ka vismaz daļai vēlētāju šīs atbildes ir būtiskas. Tāpēc es arī šo jautāju. Bet, nu, tad vēlreiz pie tā jūsu citāta, Mitrofānova kungs. Ja jūsu vēlētāji, jūsuprāt, pozīcija būtu viennozīmīga, jūs arī teikt, ka Krievija ir agresors un jūs nosodīt, jo tas par pretnostatīšanu un daļas vēlētāju zaudēšanu izskatās, ka, nu, mēs to nepasakam skaļi, vienkārši lai nepateikt. Ne tikai tāpēc, bet lai nepadzilinātu konfliktu mūsu sabiedrības iekšēnē, jo ir cilvēki, kuriem ir pretēji uzskati, un mēs nedomājam, ka tāpēc, ka viņi atbalsta vienu vai otru pusi, viņi nav mūsu cilvēki, mūsu vēlētāji, mūsu pilsoņi. Ir jārunā ar visiem, ar cieņu un par partiju ir tāds pats tas. Mēs negribam zaudēt nevienu mūsu biedru,
tikai tāpēc, ka viņam ir atšķirīgs no mums viedoklis šajā jautājumā. Bet jūs esat droši, ka, nu, ja jūs pateiksiet viedokli šajā jautājumā, tad, nu, būs tad sekas, tad un, vēlētāji novērsīsies, un nevis, tad arī biedrība. Tas, tā nav iesprūma. Pareiza logika. Tas ir nevis tāpēc, ka mēs negribam zaudēt savu ietekmi, bet mēs negribam zaudēt saikni ar cilvēkiem, iespēju runāt, diskutēt. Un cienpilna attiekties. Jums pašam priekš sevis, jums ir pozīcija? Priekš sevis. Jūs vienkārši viņu nesakat skaļi? Es atradu ceļu, ka teikt uzreiz pēc kara sākuma, ka jāizbeidz šis karš. Tas bija galvenais, ko es teicu, un es savu pozīciju nav mainījis pusgadu laikā. Mums visiem... Latvijas krieviem, kas šeit dzīvo, ir vai nu paziņas, vai nu radinieki gan Krievijā, gan Ukrainā. Mums tas ļoti sāpa vispār, kas notiek starp Krieviju un Ukrainu šobrīd. Ja? Tāpēc, tāpēc rakt vēl dziļāk, tas nav godīgi. Bet jūsuprāt, ja jūs nosodītu Krieviju, tas darītu konfliktu dziļāku? Mēs negribam, kas būtu, jā. Mēs nosodītu vienu vai otru pusi. Mūsu pozīcija ir ļoti vienkāršā. Nav vietā šajā pasaulē karam. Tieši nav. Viss jāaptur kara darbību. Jā, bet nu, pats no sevis neapturēsies, tur acim redzot vajag arī nu, pielikt tam spēkus un protams, pūliņus. Un jautājums arī ļoti svarīgs, lai cilvēki nu, tad paustu viedokli. Kurš ir tad agresors? Tagad, un kura ir tā puslē, ir kas agresors, aizstāvas? Ir upuris šajā kara. Bet jūs tagad, varat viņus nosaukt, tagad, kas ir agresors, tagad, kas upuris, tagad, Mitrofanova kungs? Manuprāt, teiksim, kurš ir šādis pirmais? Protams, Krievijas puse. Bet kurš ir vainīgs, ka vispār tik sasinājas attiecības starp rietumiem un Krieviju? Protams, ka rietumu pasaulē ir vainīga, jo tā ir vairāk resursu. Tad faktiski resursu tas, ko jūs gribat pateikt, ka mēs paši izraisījām Krievijas nevis agresiju. Nevis mēs. Bet rietumu pasaulē jūs pieskatījāt savi rietumu pasaulē, pirms kara sākuma bija sarunas, pārunas starp Krievijas un ASV valdību. Amerikāņi ļoti labi zināja par visiem, par plāniem, par šausmīgiem. Mēs nevarējām noticēt, bet viņi jau zināja par to. Un viņi varēja toreiz apturēt, teikt, ka jūs, mēs... Jūs bija jāpiekrīt visam prasībām Krievijas par NATO, un tad tas ir izsināts. Tur vienkārši bija jāpaņēma Ukrainu pēc savā spārna un teikt, ka mēs, nu, teiksim, karosim Ukrainas pusē. Tas būtu amerikāņiem, jā, tas būs un tas vienīgais. Būtu visu jā, tas visu atrisinātu. Bet viņi nodevuši Ukrainas intereses. Tā ir jūsu versija, Grostiņa kungs. Jums ir svarīgs šīs jautājums vispār un arī svarīgi nu, pateikt, kurā pusē jūs esat, kurā pusē jūs sevi pieskaidrot, kas ir agresors. Nu, es tātad veicu analīzi par to, kā uz to reaģē visā Eiropa politiķi, ja, un man ļoti interesanti likās šajā sakarā Ungārijas pozīcija, kas noteikti Latvijai varētu būt paraugs, jo Ungārijas ekonomika un ārpolitika attīstās. Daudz, daudz sekmīgāk nekā Latvijā, ko apliecina ekonomiskie parametri, demogrāfija un tā tālāk. Un diez vai Delfa auditorija zina, ka Ungārijas premjerministrs Orbāns ir nācis klajā ar paziņojumu, ka Eiropas Savienībai nevajadzētu atbalstīt Ukrainu šajā karā. Tātad tas ir Ungārijas premjerministra paziņojums. Bet, Grosniņkungs, es prasu par jūsu pozīciju. Jā, nu tad lūk, es arī faktiski atbalstu Ungārijas premjerministru Orbānu, ja, teiksim, man faktiski... Tad jūs atbalstat to, ka nevajag palīdzēt Ukrainai? Es uzskatu, ka mums ir jāpalīdz Latvijai. Tad, attiecīgi, Latvijas interese ir pirmajā vietā. Šajā karā es neesmu ne par Krieviju, ne par Ukrainu, es esmu par Latviju. Tāpat kā Orbāns ir par Ungāriju. Varbūt mēs varētu iemācīties arī šādu pozīciju, ka mēs varam būt par Latviju. Vispirms. Grosniņkungs, kā tas ir pretrunā? Par Latviju un atbalstīt Ukrainu. Pretrunā tas ir pilnīgi viennozīmīgi. Ja mēs nostājāmies vienas karojošās puses pusē, mēs tātad ciešam ekonomiskas zaudējumus, simtiem miljonu tiek atdot vienai no pusēm, un plus vēl, teiksim, mēs pasliktinām savu drošību. Nostājoties vienas puses attiecīgi ierakumos. Tad faktiski sankcijas ir, jūsuprāt, slikta lieta? Sankcijas pret Latviju ir slikta lieta. Sankcijas pret Krieviju, prosim. Tātad mūsu pozīcija ir tāda, ka no šīm sankcijām Latvijai, tāpat kā to dara Ungāri, ir jāprasa sev izņēmumu. Jo mēs pašlaik esam bieži vien ieviesuši sankcijas paši pret sevi. Kas ir absolūti muļķīgi. Tad sankcijas pret Krieviju nav atbalstamas. Nevis atkarībā... sankcijas pret Krieviju, bet runa ir par gāzi. Tas ir pilnīgi muļķīgi pārtraukt pirkt gāzi, sakot, ar 1. Janvāru.
Jo mums krātuves ir tukšas, nav... Tad, krātuves nav tukšas, tad mums jāturpina pirkt gāzi no Krievijas, neskatoties, ka tā nauda var tikt izmantot kā finansēšanai. Kādu laiku, kamēr nebūs atrasts cits risinājums. Un aizliegums un divu, no nākamā gada? Divu gadu laikā šis risinājums būs nodrošināts. Tad divus būs, gadus vēl pērkam gāzi no Krievijas. Varbūt atrāk, varbūt atrāk. Bet lai neciestu mūsu iedzīvotāji. Bet tādi morāli ētiski aspekti par kara finansēšanu Dieri kundze, tas nav būtiski. Es domāju, ka morālais un etiskais aspekts sliktā nozīme ir tāds, ka mūsu gāzes un elektrības kompānijas vienkārši paaugstina savu peļņu uz cenu pieauguma rēķina. Ja, viņi vienkārši izmanto tagadēju situāciju un krāpju savus iedzīvotājus, Latvijas iedzīvotājus uz tā rēķina, ka vienkārši ir konflikts, ka cenas ir celušas. Protams, valsts arī iekasēs lielākus nodokļus uz tās bāzes, bet cilvēki varēs atļauties sev arvien mazāk, un lielāka daļa cilvēku ir zem izdzīvošanas sliekšņa. Tā nav ekonomika, tā ir Latvijas cilvēku dzīvības un labklājība. Mums nav pieņemts runāt par nabadzību, mums ļoti daudz nabadzīgu cilvēku, kurš dzīvo no algas līdz algai, un viņi nespēs samaksāt rēķinus. Un par jūsu, tur jums ir priekšlikumi energo krīzes. Turpinās Krievijas nafta, gāze, tātad Krievijas gāze visu laiku, visu šo pusgadu iet caur Ukrainas teritoriju. Un Ukraina tādā veidā palīdz finansēt agresiju pat pret sevi. Tas ir biznes, ja? Nē, grosnīkums, es prasu, vai mums jāturpina pirkt gāzi? Tad mums ir jāturpina pirkt gāzi no tiem, kas mums pārdod par vislabāko cenu. Tajā šajā gadījumā arī Krievija. Jā, pilnīgi viennozīmīgi. Ja Ukraina var atļauties. Tur jūsuprāt ir kaut kādi vai tādā, kad mēs saņemsim labāku piedāvājumu nekā Krievijas piedāvājums, tad mēs pirksim Latvijas interesēs no citiem. Vai cena. Salīdzinājumā? Lai viņi konkurē. Lai amerikāņi piedāvā lētāk nekā Krievi. Ja, tur ir, ja kāds piedāvā lētāk, pērkam no tā. Ja Krievija piedāvā lētāk, pērkam tur. Kādu laiku? Kādu laiku jā. Kamēr netiks atrasts cits variants. Kāpēc jāmeklē cits variants, Mitrofānu kungs? Tāpēc, ka mēs nezinām, cik turpināsies šis karš. Bet tad karam ja, ir nozīme. Karš, protams, ka ir nozīme. Ja šis karš turpināsies 10 gadu laika, tad mums jānodrošina drošu veidu, kā, teiksim, uzpildīt mūsu krātuves un lai būtu siltums. Nedaudz parunāsim vēl par to, ko jūs minat, par to, Latvijas retoriku, rietumvalstu retoriku. Jūs sakat, tajā pašā intervijā aģentūrai Leta sakat, ka Latvijas valsts vīru tad reakciju uz Krievijas politiku ir provocējuša. Tad mēs provocējam Krieviju, Dieri kundi? Provocējam. Uz ko? Nevis mēs, bet valdošie politiku. Tieši mēs, ka Latvija, ja, ka valsts, mēs esam daļa no šīs valsts. Tā ir mūsu valsts. Jā, diemžēl mūsu valdošas partijas provocē Krieviju. Mēs vēl nezinām uz ko, bet ne uz ko labu. Un tad jūs piedāvājat paklusēt? Lai nenodrošinātu Krievijas propagandai tādus, teiksim, argumentus, ka šeit ir it kā ir nacizms, fašizms un Latvija nekļūtu par nākamo mērķi. Bet ņemot vērā, ka propaganda bieži vien nebalstās uz tādiem precīziem faktiem un bieži vien tie ir meli vai mums? Priekš kā nodrošināt viņiem tādus precīzus argumentus, kurie ir balstīti uz notikumiem? Bet, Mitrofānu kungs, priekš kam tad jūs rosinat, tas, ko jūs solat savā programmā, ir viens no argumentiem, ir tieši šo kanālu, kas bija slēgta propagandas nē, kanālu. Nē, tur nav tā teikts. Nav teiks. Jums ir teiks mēs, par... Nē, uzlasiet lūdzu, kā tur jā, ir teiks. Jā, es esmu lasījuši. Jā, tad, un tūlīt mēs precīzi nocitēsim, bet... Tur nav vispār ne protams, ka jūs nesolat atjaunot propagandas kanālus. Jūs sakat, izklaides ka... bērnu, zinātņu kanālus... Jūs solat panākt ierobežojumu atcelšanu attiecībā uz krievalodīgo televīzijas kanāliem. Jā, krievalodīgo, bet nevis Krievijas federācijas kanāliem. Tad Krievijas kanāli, Krievijas, kas tagad ir bloķēti, kuri ir saistīti, ar propagandu, tur ir jāskatās atsevišķi attiecību uz katru kanālu. Bet, kas ir jāatjauno... Ko jūs vērtēsiet atsevišķi uz katru kanālu? Kur ir propaganda, tur, protams, kara laika ir ierobežošo kara propagandu. Protams, tas ir pilnīgi skaidrs, bet... Tur, kur runa ir tikai par izklaidi vai par bērnu kaut kādiem programām, un tā tālāk tur ir jāatjauno pilnīgi. Cits starpā Latvijas satversmē vēl neviens nav atcēlis par laimi 100. Pantu, kas pareiz, ka cenzūra vispār ir aizliegta, un mēs tad Latvijas satversmē faktiski uzskat, ka Latvijas vēlētāji ir spējīgi un cilvēki Latvijā kā tādi izvērtēt šo informāciju. Bet tālāk, ja mēs paskatāmies likumus, tad attiecīgi, protams, ka tie slēgti kanāli, kas sniedz nepatiesu informāciju. Mēls, ja? Pēc šādām kritērijiem, īstenībā
īstenībā, nu, es teiktu, ka varētu aiztaisīt cieti bieži vien arī Latvijas televīzija, un arī, teiksim, Delfos es varētu iemest kādu akmentiņu, ja, par šo. Tā ir jūsu interpretācija, mēs balstamies uz faktiem. Tieši tā. Bet, Grozņinkungs, jūs arī uzskatāt, ka šos, nu, tad propagandas kanālus nevajadzētu Latvijā blokēt? Es cieņu izturos pret Latvijas cilvēkiem, kuri paši ir spējīgi šo informāciju izvērtēt. Kāpēc? Tad nevajadzētu blokēt. Es uzskatu, ka cilvēki spēj paši izvērtēt. Nevajadzētu bloķēt. Labi, bet par to provocēšanu, nu, jūsuprāt, tad vēlreiz jautāšu jums, Ieri kundze, Ukraina, jūsuprāt, arī ir izprovocējusi Krieviju šādu iebrukumu? Es gribētu runāt par Latviju, jo mēs šobrīd dzīvojam Latvijā, un mēs esam mazakumtautība šeit Latvijā, un valdoša koalīcija ir atradusi sev iespēju logu, tā saucamo, lai piebeigtu pilnīgi visu. Jūs neatbildējāt. Jā, tāpēc ka ekonomiskus jautājums risināt ir ļoti grūti. Parunāsim. Jā, bet vienkārši pirms vēlēšanas. Mēs esam nekādi prokurori vai advokāti Krievijas federācijas. Tā ir federācija, tā ir cita valsts. Priekš kā mums visu mūsu raidījumu runāt par ārpaldi? Tās ir mūsu kaimiņš, kas ir iebrucis Ukrainā, izraisījis pašlaik karu, kur cieš un mirst cilvēki, tāpēc mēs par to runājam, un mums tas ir ļoti svarīgi. Jāuzvedās piesardzīgi, ņemot vērā mūsu cilvēku intereses. Tas ir mūsu, tā ir mūsu atbildība. Nu, un piesardzība, jūsuprāt, ir nenostāties nevienā pusē. Tomēr atbalstīt kopīgu, izstrādāto Eiropas mēroga, Eiropas Savienības mēroga politiku attiecībās ar Krievijas federāciju. Nu, Eiropas ir... Savienībā arī sankcijas Eiropas Savienības līmenī tiek apstiprinātas, un bet, tur lielā mērā, nu, vismaz sākumā bija ļoti liels konsensus. Visur pieminekli tiek novākti, un mazakumtautību izglītība tiek aizliegta. Par pieminekli parunāsim, bet šodien nav Žanaku skundze klāt, viņa strādā Eiropas parlamentā, kandidēta vēlēšanās Latvijā viņai liedz likuma ierobežojumi. Viņa nebalsoja par šo, nu, ko mēs pieminējām, tad Krievijas nosodīšana Eiropas parlamentā arī, nu tad, lai nezaudētu vēlētāju atbalstu. Vispirms viņai bija tiesības balsot pār vai pret. Viņa izmantojusi savas deputātu tiesības. Otrakārt, viņa balsoja pret sankcijām, jo pēdējo simts gadu laikā nav neviena piemēra ar politikā, kad kaut kāda sankcijas palīdzēja izmainīt nepareizu, nu, teiksim, nepareizu kaut kādu režīmu vai režīmu darbību apturēt. Sankcijas nestrādā visā pasaulē. Un trešais moments – visu mūžu savu politikā. Nu, faktiski ar tiem viņa, pašiem argumentiem. Viņa varēja, viņa nedināja, un mēs arī, veidot tomēr ciešākas attiecības starp Eiropas Savienību un Krieviju, lai nepieļautu karu. Nedaudz jūs pieminējāt pieminekli, uzvaras parkā tad piemineklis tika demontēts. Jūs ziņojāt, nu, ka jūs uztaisīšu pieminekļu uzvaras parkā digitālo kopiju. Nu, kādā nolūkā tas tapa? Vai jūs cerat, ka tas kādreiz atgriezīsies savā vietā? Tāpēc izmantosiet šo kopiju. Ir vispirms ir jāmeklē veids, kā saglabāt pieminekli. Un mēs dzīvojam... Tas jau vairs nav. Mēs dzīvojam tagad laikmetē, kurš ir digitāla laikmetē. Un pieminiklis eksistēs šajā pasaulē, ciparu pasaulē. Tas ir pirmais moments. Otrais ir praktiskais. Mēs publicēsim vai dosim iespēju lejupladēt attēlu nu, vai to datni, lai katrs cilvēks varētu izmantot pēc saviem uzskatiem. Nu, varbūt uztaisīt nelielu kopiju. Ar 3D printeri. Nu, tad vienkārši piemiņas saglabāšanai. Un tas, nu, jūs arī pēc pieminekļu nojaukšanas daudz runājāt, bijāt krekliņos ar to laiku. Jūs arī video runājāt par to, ka jūs nekad nepiedosiet šo cūcību. Tad, tā kā pie mums studijā nesen bija stabilitāte un viņi solīja, tā kā saukt pie atbildības tos. Jūs arī tā rīkosties, Grozņinkungs, tā pareiza rīcība? Nu, es īstenībā pat šajā aspektā es pat nepateiktu, teiksim, bet katrā ziņā es nosodu to nojaukšanu. Es citas starpā arī pats bišķiņ piedalījos celtniecībā kā students pilnīgi brīvprātīgi, man neviens to nedzina. Attiecīgi par to pat vēlāk bija raksts avīzē, to var pierādīt, tas nav tā kā tie, kas nesa Ļeņina baļķi, ka vienā galā Ļeņins un otrā galā 100 cilvēku nesa baļķi vai 200, ja? Tāpēc es uzskatu, ka tie bija labi latviešu tēlnieki. Es uzskatu, ka tas attiecīgi bija veltīts arī tiem 100 tūkstošu latviešu karavīriem, kas karoja sarkanajā armijā un kas uzvarēja otro pasaules karu. Jūs uzskatāt, jūsu nostāja ir, ka nevajadzēja nojaukt, protams, par nākotni, tad nepiedot šo cūcību, saka jūsu saraksta biedrs, ko jūs sakat?
Kurš to saka? Nē, nu, ir iepriekšējā partija, kur iepriekšējā partija to saka. Pirms mums ne, šeit viņi sūlīja, ka viņi sūlīja savu pie atbildības. Mēs esam tik asins karīgi, lai cilvēki pati varētu, mēs dosim publikai iespēju novērtēt šo soli, un es domāju, ka pēc 10 gadiem par tiem politikiem neviens nebalsos vairs. Jā, par to pieminekli jūs daudz runājāt, daudz uzsvarāt sociālajos medijos, stāstījāt, cik tas ir būtiski, kāpēc tad jūs neatsaucaties nu, stabilitātei aicinājumiem, nu, kad viņi sauc vairākas partijas, lai nu, mēģinātu kaut kā šo pieminekli aizsargāt? Nu, pirmām kārtām mēs sadarbojamies ar citu partiju un saucam arī citas partijas pie sevis. Jā. Stabilitātei nebija ne pirmā, ne vienīga partija, kas gribēja sadarboties. Mēs arī saucam pie sevis un viņi neatsaucās. Mēs sadarbojamies ar partiju Suverēna vara pieminekļa jautājumā. Nu, mums ir... Un ar stabilitātei jums nav kaut kā ideoloģiski pa ceļam? Mēs balsojām kopīgi Rīgas domē pret pieminekļa nojaukšanu. Tad mums ir sadarbība ar citām partijām. Bet tieši stabilitātei bet, jums... Nu, stabilitāte, nu kā viņi, mēs nepiedalījāmies citu partiju reklāma, pašreklāmas. Tas bija tikai un vienīgi pasakums, lai teiktu, ka šis cilvēks, kurš tur galvenais, ka viņš ir... arī apvienos visu opozīciju, bet viņš nespēja to apvienot savu nu, īpašību dēļ. Vēl nu, nesen bija, jūs pieminējāt to balsojumu Rīgas domē, tur tad deputāts Vladimirs Buzājevs nu, izteicās, ka padomju pieminekļu nojaukšana var izraisīt Krievijas specoperācijas mērķi paplašināšanu. Tas bija tāds izteikums emociju uzplūdā, vai jūs tiešām... Jā, tiešām, tur bija ļoti emocionālais moments, tieši šā paralēli. Tad tie faktiski nav... Tie, nu kā, tā ir ironija, bet tāda ļoti skumja ironija. Neizskatījās, ka viņš tur ironizēja, bet tad tas nav ne draudi, ne bažas? Ne, tas ir situācijas novērtējums. Mēs par to jau vairākas reizes runājam, ka nedrīkst uzvesties izaicinoši. Un tas varētu beigties nu, slikti, jo kad Krievijas valdība nu, meklēs kaut kādu nākamu mērķi, tas varētu būt nu, cita valsts, bet varētu būt arī Latvija. Mums ļoti negribētu. Kopumā, teiksim, ir jau ģeopolitiskas analītiķi, amerikāņi, pie tam labākie tādi, kā, teiksim, Friedmans, kuram ir Stratford Sum, kur ļoti bieži citē, teiksim, Sarks LV arī un intervē pat, ja. Viņam 9. Gadā iznāca grāmata nākamie simtsgadi, kurā viņš attiecīgi teica, ka par Baltkrieviju un Ukrainu Krievija cīnīsies ļoti nopietni. Bet ar neitrālu Baltiju varētu būt okay. Ja, teiksim, Baltija būtu neitrāla, tad, teiksim, Krievijai... Nu, tāpēc viņi, balstoties principā, uz to mēģināsim nenostāties nevienā pusē. Tad, ja mēs paklausītu Stratford Sum attiecīgi dibinātāju un absolūti vadošam no aktīvajiem amerikāņu ģeopolitiķiem George Friedman, kurš rakstīja jau 9. Gadā, ka neitrāla Baltija Krievijai būtu okay, un tas neizraisītu, teiksim, risku nu, Baltijā. Es pēc konkrēti Baltija balstoties uz šo viedokli, mēs... Tā skaitā, jā, teiksim, nu, ne tikai, protams, bet arī šis te amerikāņu viedoklis, amerikāņu analīze, teiksim, ļoti skaidri parāda, ka, ja mēs neesam neitrāli, mēs radam sev riskus. Nu, tas ir viens cilvēka viedoklis, cits cilvēks. Nav viens uzskata. Cilvēks, tas ir attiecīgi absolūti vadošais amerikāņu ģeopolitiķis, kurš ļoti ietekmē, kur intervēja mūsu aizsardzības ministrija. Bet nedaudz par šo, nu, šāda izvairīšanās konkrēti pozicionēties, nu, faktiski attieksme pret Krieviju, nu, pieminekļa šā diskusija, nu, iemesli vismaz, kāpēc regulāra nonākšana VDD pārskatos, nu, tie ir iemesli, kāpēc, nu, vismaz daļai iedzīvotāji varētu likties, ka jūs esat nelojāli valstī, nu, un tāpēc bija tāda iniciatīva, kas nu, paredzēja pārtraukt Latvijas-Krievijas savienības darbību. Vai jūs saprotat, kāpēc daļai iedzīvotāji ir šāds viedoklis? Ko nozīmē nelojāli? Nelojāli valdošai koalīcijai? Mēs neesam lojāli valdošai koalīcijai. Kad mēs tur būsim? Nē, pagaidiet. Valsts ir valsts, ja? Ir Latvija, kas ir mūsu zeme, tā ir mūsu tēva zeme. Mūsu tevzeme Latvija. Es esmu dzimusi Latvijā. Dieri kundze, jūs sevi uzskatāt par lojālu pilsoņu? Protams. Lojalitāte tas nozīmē likumu pildīšana, bet nevis valdošā ideoloģija, nu teiksim, atbilstība. Mēs varētu runāt par politiku uzskatiem un nepiekrīst un piedāvāt savu ideoloģiju vai savus principus, bet tas nenozīmē, ka mēs esam nelojāli valsts, mēs pildam likumus. Un ja mums ir demokrātija, jā, tad demokrātija arī paredz citu viedokli, opozīcijas viedokli, mēs arī esam tā opozīcija.
Parunāsim nedaudz par partijas finansējumu. Nu, jūs pēc pieminekļa nojaukšanas jums uzreiz bija krekliņi ar tiem laiku. Mēs varam paskatīties arī fonā nedaudz video, kur mēs redzam, nu, ka dažādos pasākumos jums ir gan krekliņi, gan bukleti, nu, dažādi materiāli. Nu, mēs zinām, ka kopumā nu, valsts finansējumu saņemt jums nav iespēja ņemot vērā šo konta jautājumu, kas minēts šogad. Viens vienīgais ziedojums pagaidām knap datu bāzē ir no jums, Mitrofānova kungs, kas ir 1,677 eiro. Nu, no kurienes nu, tad tie līdzekļi kampaņai? Ziedojumi nav iegramatoti. Vai neatspoguļos. Vēl nav vienkārši jā, datu bāzē šogad datu bāzē, saņemat? Jā, tur būs ziedojumi gan no Ždanukas kundzes, gan no citu mūsu partijas cilvēku puses. Tāda mēs nu, mēģinām tomēr kompensēt. Mēs pilnīgi to nevarēsim. Valsts finansējuma trūkumu. Tad faktiski visi ziedojumi kampaņai būs no partijas biedriem? Jā, no mūsu privātajiem ziedojumiem. Tad partijas biedri? Jā. Nu, un tie, kuri mūs atbalsta, ir cilvēki, kuri nav biedri, bet mēs varam arī pierunāt, vai viņi var brīvprātīgi kaut ko. Un tie ziedojumi saņemti nu, kaut kad nesen pavisam, tāpēc vēl nav datubāzē? Jā, bet tur ir ļoti tagad sarežģīta situācija, jo tad ir tāds termins, kā ziedojums graudā. Tas nozīmē, ka es varu samaksāt. Pakalpojums vai manta? Tieši tā. Jā. Es varu samaksāt par kaut kādu reklamas veidu vai izdevumu. Personīgi. Un pēc tam viss tās atspūļosies. Nu jā, nu, tad pagaidām nav, tāpēc es arī prasu. Un par šo konta jautājumu jums notiek vēl sarunas ar kaut kādām bankām, vai jūs saprotat, ka Latvijā jūs konta pagaidām nevarēsiet? Mēs mēģināsim to izdarīt, jo divi konti bija slēgti viena diena. Tas nozīmē, ka tur bija ietekmē. Cilvēki, kuri... Bet jūs mēģināt vēl runāt ar citām mēs, bankām? Protams, mēs mēģināsim, bet mums ir cerība, ka līdz gada beigam mums izdosies tomēr izmantot šo valsts finansējumu. Sapratot par partijas jautājumiem parunājām un tad sīkāk par kandidātiem no jūsu sarksta. Tad jūsu saraksta pirmais numurs Zemgalē pašreizējais Jelgavas domas deputāts Andrejs Pagors. Viņš izpelnījis uzmanību gan ar vairākiem pretrunīgiem izteikumiem. Bija tad diskusija sociālajos medijos par to Tatjana Ždanukas balsojumu, ko mēs minējam. Un komentāru sadaļā viņš nu, ir bija teicis, ka padošanās būtu kara izbeigšana, tas, ko visi vēlās. Nu, tad faktiski tas izraisīja pretrunīgu reakciju. Tad vēl augustā viņš nolēma publicēt, nu, mēs varam parādīt arī skatītājiem, sveicienu tā saucēja desantnieku dienā, nu tad svētkos, kuras tradicionāli svinēta PSRS un pēc tā arī Krievijas armijas nu, varenība. Šīs gadījums pievērsa policijas uzmanību, sākās pārbauda. Nu, vai jūsuprāt šāds ieraksts nav atbalsta paušana Krievijas armijai? Tas nav atbalsta paušana Krievijas armijai, jo, kad viņš publicēja savu apsveikumu, viņš ir domājis nevis par tiem karavīriem, kuri tagad diena, bet par tiem mūsu Latvijas iedzīvotājiem, kuri vēsturiski kādreiz pirms 30 gadiem dienēja padomju armijā. Un tādu cilvēku ir diezgan daudz. Nu, tur ir jautājums arī par simbolikas izmantošanu, un policija nu, uzskaidroja, ka militārās agresijas un kara noziegumu simbolu izmantošanu. Georga Lentīte? Georga Lentīte mēs pēc 24. Februāra vairs neizmantojam. Nu, šajā attēlā mēs to redzējām? Nu, es neceros, ko viņš tur izmantoja. Viņš varētu paņemt mehaniski no interneta kaut kādu tur bildi un ielikt. Nejaušība. Nu, nejaušība, jā, tur... Nepadomāju. Nepadomāju, varbūt, jā. Zvaigznes jau izmanto visi karaspēki. Nu, es konkrēti par Lentīti, par citiem simboliem. Labi, kā tā pārbauda, tas gan bija augusta sākums, ir noslēgusies? Visi administratīvi procesi, kuri bija ierosināti attiecībā uz mūsu biedriem, jau ir izbeigti. Tad arī šīs? Nu, par šo es nevaru droši apgalvot, bet runājot par māju mēnesi un par visiem tur kriminālu procesu vispār nebija, bet administratīvi ir izbeigti. Un es ceru, ka šīs arī pēc pārbaldes nutiks. Bet jūs paši, nu, jums laiks pieņemami publicēt šādus nu, attēlus grozniekumus? Es neesmu šīs partijas biedrs, nemaz tehniski ņemot, ja, teiksim, bet to es teiksim, negribētu viņu. Mēs savu biedru mēs nekritizēsim, bet jūs varat secināt pēc mūsu profiļu informācijas, kādi mums ir uzskatīja un kā mēs komunicējam ar
ar cilvēkiem. Tā, Grostiņkungs, nedaudz par jūsu pieredzi. Kolēģi savulaik veidoja materiālu, parādīsim skatītājiem, tur tajā stāstīja, ka jūsu vārds ir Valsts drošības komitejas aģentu uzskaitas žurnālos. Toreiz jūs sniedzāt pavisam īsu komentāru, kā ar vēdē, kā nesat sarbojies. Absolūti meli, Tad, kas tie par ziņojumiem, kas ir minēti tajā rakstā? Pilnīgs muļķības meli, teiksim, ja kurš var paņemt centrālās vēlēšanu komisijas mājas lapu un paskatīties, es esmu vai neesmu sadarbojies. Tur ir pārbaldē, jā, tad attiecīgi. Tur datus niec kandidāts. Ne tikai, viņi pārbaldo pēc tam. Tātad šajā gadījumā jūs esat diezgan interesanti taktika izvēlēsies, ja jūs teiksim lieliski zināt, ka attiecīgi valsts pārbauda un sniedz informāciju, kur ir un kuri nav, un centrālā vēlēšana komisija pievieno tiem, kuri sadarbojušies, attiecīgi atzīmi. Tad juridiski nav pierādīts, arhīvā ir dati, kas ir minēti tajā rakstā, tur bija pavisam īsi jūsu skaidrojums, tāpēc es arī tas ir absolūts viltojums, attiecīgi tas cilvēks, kurš rakstīja. Pārbaldījis. Jā, iedrošināt kungam atbalstu. Jā, nē, nu tiešām, attiecīgi, šajā gadījumā nekad neviens, es 30 gadus esmu kandidējis, ja? 30 gadus nekad neviena valsts iestāde nav teikusi. Ka es būtu sadarbojies vispār nevienu valsts iestādi, nevienu reizi. Faktiski jūs sakat, ka tie ir tas ir absolūts viltojums, kas ir saistīts ar ko? Ar to, ka es tajā brīdī diezgan sekmīgi biju ierosinājis Saeimas atlaišanu. Un tajā brīdī, teiksim, neitrālais portāls Delfi parādījās tātad cilvēki bez izglītības, nerunājot par vēsturnieku izglītību, jo tad domāram vispār nav augstākās izglītības. Grostiņkungs, tad jūs uzskatat, ka tas bija saistīts ar to jūsu iniciatīvu un tie tad tapa viltojumi. Tieši tā. Un ja jūs pastīsiet uzmanīgāk, teiksim, mājas lapā, kur nezinu, kāpēc neredzēju jūs žurnālisti tā saucamie. Un tas, ka dati bija no arhīva pirms tā jūsu ierosinājuma, tas nav arguments. Arhīvā jūs varat paskatīties, ka tajā konkrētajā žurnālā, kurā it kā jūs esat minējis, jo nekādas kartiņas nav, to novēltot ir sarežģīti. Tajā žurnālā ir klāt akts, ka tur ir krituši šārā lapas un lapas ir ielikts atpakaļ, bet tas jūs publikācijā neparādījās. Un daudz šādi nianši, bet, teiksim, īstenībā ļoti labi, ka jūs pacēlāt jautājumu par dokumentu viltošanu vēstures arhīvā. Jo tur patiešām ir noteikti liela mēroga viltojuma ne pirmo reizi Latvijas vēsturē, piemēram, tad, kad notika denacionalizācija, īpašuma atgūšana, viens no maniem kursabiedriem, viņš sauc Ernests Vācietis, tā ir derīga informācija žurnālistiem. Viņš skatās izdarījis pašnāvību, ja viņš strādāja arhīvā tajā laikā, kad viltoja dokumentus par īpašuma tiesībām. Viņš pārāk daudz zināja, tā ka viens no maniem kursabiedriem ir miris. Tad jūs dokumentus viltošanas arhīvā. Viltojumi, šīs ir viltojumi. Sapratu, Grostiņkungs, jūsu pozīcija. Jums, Dieri kundze, man būs cits jautājums par solījumiem, tad pirms Rīgas domas vēlēšanām varam noskatīties video. Ka es arī personiski nodarbošos ar Nilzirgu, kas dzīvo mūsu zoodārzā. Ar žirafe, kāpēc nē? Ar žirafe viss kārtībā, viņam jau ir sponsori. Jā, a, tas nabaga. Nilzirgs, viņš viens pats palicis, viņi bija divi tā. A citos zoodārzos, ja kāds redzējis, jā, viņi tad jautri, viņi tur var skriet arī. Dieri kundze, kā sanāca izpildīt šo solījumu personiski rūpēties par Nilzirgiem arī? Jā. Jā, labākais, ko esmu spējusi izdarīt, kā panākta vienošanās ar zoodārza vadību, kā tie Nilzirgi, viņi izradījis, ir divi, nezinu, kāpēc viens kādu laiku nerādījis, viena viņa divas meitenes. Viņi brauks uz citu zoodārzu, visdrīzāk Eiropā, nu, kas sadarbojas savā tīklā, un pie mums dzīvos mazie Nilzirgi, jā, jo esošie Nilzirgi diez vai tuvākajā laikā, līdz kādām 28. 30. Gadām, vispār varētu dabūt savu jaunu mītni, un tad ir grūtības viņus pārcelt. Es esmu tikusies ar zoodārza vadību, esmu bijusi zoodārzā, esmu atbalstījusi zoodārza attīstību. Tad šo jūs pildījāt tos protams. Nilzirgus pārvietos uz citu zoodārzu, kur viņi varēs priecīgi tad attiecīgi skraidīt. Tas ir mums divas mazās. Pigmēja Nilzirgi, tas saucamie. Jo, nu, nav atbilstoša apstākļa. Tieši tā. Tieši tā. Sapratu. Vēl viena jūsu kandidāta, Tatjana Andriets, 10. Numurs Rīgas sarakstā. Nu, 27. Augusts, viņa publicēja paziņojumu sociālajos medijos, redzam ekrānā, ka pārceļās uz St. Pēterburgu. Kāpēc tad Saeimas deputāta amata kandidāta pamet Latviju uz cik ilgu laiku? Nu, viņa var atgriezties, ja tiks ievēlēta. Tur nav nekādu problēmu vai nav nekādu škēršļu. Nu, vienkārši viņa kandidē kļūt par likumdevēju no, mūsu valstī un tad ziņo, ka viņa pārceļās, tāpēc arī jautāja. Apzināti piekritām tādam variantam, jo pirms tam viņa divus gadus neklātienē tur mācījās. Tagad vairs nav iespējas. Tikai ir jābrauc un klātienē jāturpina mācīties.
Nu tad viņa, jā, tiks ievēlēta, viņa atgriezīsies. Viņa atgriezīsies. Un strādās parlamentā. Tāds. Viņa, Tatjana Andriets, arī nu, daudzkārt minēta, ir minēta valsts drošības dienesta pārskata, ka nu, tad, Krievijas tautiešu Latvijā jauniešu padomes vadītāju, nu, ka viņi Tas par aktivitātēm. Šī organizācija nekāda nedarbojas. Tā tika izveidota, vienreiz viņi tikas un viss pēc tam izbeidzās. Bet faktiski tas viss, kas tiek minēts, nu par jums, mēs zinām, ka jūs esat valsts drošības dienas redzeslokā minēta pārskatos, nu tad jūs arī uzskatat gloži kā Grostiņa kungs par arhīviem, ka tur viss ir... Nē, nu, tur ir daļa atbilst patiesībai no novērtējumu. Viņi nopietni strādā, bet ir arī daļa, kuru mēs uzskatām pa, kā daļa literatūru. Mēs katru pavasari mums ir tāds prieks izlasīt un nu, pēc tam ilgi jokot, ko viņi tur vēl ir sacerējuši. Jo, es prezentēsim tomēr par arhīviem. Es nesaku, ka viss arhīvos ir viltots, bet mums mācīja vēsturniekos vienu gadu, kā atšķirt viltotus dokumentus no īstiem. Jūs konkrēti par sevi. Jā, un attiecīgi, nē, nu kāpēc mēs tikko par arhīviem runājam, ka es, attiecīgi mēs uzskatot, ka viss arhīvos viltots ir, teiksim, metodikas, kuras vēsturniekiem māc vienu gadu, kā atšķirt viltojums, kādas ir viltošanas pazīmes. Un tā tālāk. Un redzēt, tie cilvēki, kas pie jums Delfa redakcijā rakstīja Dombors, viņam vispār nav augstākās izglītības nenāk, ja par to, jā, ka viņam būtu, teiksim, zināšanas. Jā, bet tad jūs protat atšķirt viltojumus? Jā, man to mācīja. Man vismaz to mācīja. Nu, ir vienkārši runājot par, tie, par valsts drošības dienesta igadēju tādu ziņojumu. Viss tur, kas ir teikts par mūsu sakariem ar Krieviju, tas neatbilst patiesībai. Un galu gala viņi beiguši to apgalvot. Šogad tas vairs nebija. Tas ir ļoti labas izmaiņas. Vēl par vienu jūsu partijas vecbiedru, Jakovs Plinars, viņš šogad jūlijā pametis partijas rindas, nu, paužot neapmierinātību publiski ar partijas vadību. Viņš turpina strādāt Rīgas domē, darbojās jūsu frakcijā. Viņš gan rakstiski rakstīja, ka nu, tad arī sociālais medijos, ka viņš jūtās nu, svešs starp savējiem, ka viņu neapmierina tad partijas vadība pēdējos divos gados. Viņš arī minēja diskrimināciju pēc vecuma, un tas, ko nu, citā ierakstā Andrejs Mamīkins, it kā citējot Plinara kungu, minējis par to, ka nu, Plinara kungs it kā ir minējis to, ka viņu, jūs viņam pārmetāt nu, Latvijas Krievas Savienību, ka viņš ir vecs un ka viņš ir ebrejs. Tas atbilst patiesībai? Neatbilst patiesībai. Tas ir Mamīkina izgudrojums. Pats Plinars to nebija apgalvojis. Viņš minēja vecumu nu, savā ierakstā. Vecumu, jā. Bet mūsu Pēc sarakstā, vecumu jūs diskriminājāt biedrus? Mūsu sarakstā ir cilvēki, kuri ir vecāki par Plinaru kungu. Galvenais iemesls, kāpēc mēs nepiedāvājam viņam līdera pozīcijas mūsu sarakstā, ir bija, ka viņš tagad, viņš ir Rīgas domes deputāts. Un kādam no mūsu, no četrini, no Un jūs arī? Jā, bet esmu partijas priekšsēdētājs un man ir jādodas tomēr cīnēties par nākamo mūsu mērķi. Un viņš mērķi. Nav, tad viņš... Viņš varētu būt mūsu frakcijas vadītājs Rīga, jo viņiem ir lielākā pieredze. Tad nedrīkst visus Rīgas deputātus ņemt un pārcelt. Viņš bija tas, kur jūs izlēmāt, ka viņam tad ir jāpaliek Rīgas nu, domē? Nu, to mēs lūguši viņam. Tā, tur palikt un būt pārvecekam. Nu, faktiski tas konflikts ir par to, ka Plinara kungs negribēja palikt Rīgas domē, bet gribēja kandidēt uz nu, Saeimu, un gribēja, tas ir iemesls. Jā, tas. Labi, sapratu, un tagad ķersimies tad pie Latvijas Krievu Savienības programmas un piedāvājumu vēlētājiem. Tad saglabāt profesionālo principu bruņoto spēku veidošanā, ierobežot aizsardzības ministra pilnvaras armijas militārai izmantošanai ārpus Latvijas. Un tad nu, jums arī lielākā programmā plašākā, ka partija iestājas par Latvijas atteikšanos no dalības militārajos blokos. Jāstājas ārā no NATO, Dieri Kundze? Jā, jo mēs tērējam ļoti daudz naudas aizsardzībai, ja mūsu pozīcija būtu bijusi neitrāla, mūs respektētu daudz vairāk. Bet varbūt šī saruna nav tik aktuāla tagad kara apstākļos, bet kad karš izbeigsies un būs normālas attiecības Eiropas kontinentam, mēs varam atgriezties pie šī jautājuma un izstāties no NATO. Tad pagaidām, kamēr ir pagaidām karš, paliekam NATO? Tur, jā. Bet ar profesionālu armiju? Jā, tad valsts aizsardzības dienestam ne.
obligāto militāru dienestam? Nē, obligāto. Obligāto militāru dienestam, nē. Un tas piedāvājums, kas ir pašlaik, tas valsts aizsardzības dienests, tas arī nē tad? Nu, tas ir diezgan dārgs pasākums, un mēs neesam pārliecināti, ka, viņi, ka, ka šis pasākums varētu nu, stiprināt Latvijas pozīcijas. Un, vai, jo es pats biju dienījis armijā, padomju armijā, bet neatceros, kā Normandam tur klājas. Obligātajā dienas tās neesmu bijis. Nu, jā, jā, bet es izgāju, un es jums varu teikt, ka tā ir pazaudēti divi gadi. Tas, bet jūs minējat izdevumus, tad aizsardzībai divi, tas mērķis 2,5% no IKP, jūsuprāt, to neveik? Šobrīd tas nav, to nedrīkst palielināt. Uz doto brīdi, kamēr notiek karš, jā, un ja būs obligātais militārais dienas, tad tie izdevumi noteikti augs. Tātad sapratu šo sadaļu, bet jūs mēs daudz sākumā arī runājam. Jūs teicāt, pieminējat energo krīzi, tas viens no piedāvājumiem tad programmā ir kompensācijas piešķiršana valsts iedzīvotājiem par energo resursu tarifu komunālo pakalpojumu un pirmās nepieciešamības preču straujo kāpumu. Nu tad valdības piedāvājums attiecībā uz tarifiem nav pietiekami labs, Gura Grostiņkungs. Pilnīgi noteikti, jo tātad... Pirmkārt, valdības politika kā tāda izrēša šo te pieaugumu, viņi gan, protams, vaino ārzemes, ka tas tā ir noticis, bet patiesībā tā ir viņa politika. Tā ir skaitā tas, ka viņi nav panākuši pēc Ungārijas parauga izņēmumus no sankcijām, kuras viņi varēja panākt un kuras viņiem vajadzēja panākt. Un tā tālāk, tā ka tur varētu, protams, ilgi uzskaitīt, ko viņi ir slikti izdarījuši, bet runa par to... kompensācijas piešķiršana, kā tad izskatītos? Kompensācija, par kurām runā valdība, ir daudz par maz. Un jūs par ko runājat? Ieskatiet savu piedāvājumu. Mūsu piedāvājums būtu, teiksim, adekvātas kompensācijas. Pirmām kārtām, lai cenas vispār būtu mazākas, ja? Tātad nevajag prasīt no cilvēkiem lielu summu šādā te brīdī, kad viņiem ir grūti. Tātad tā ir valsts politika, tā skaitā sociālā politika palīdzēt tiem, kas attiecīgi galīgi nevar samaksāt. Ja? Bet pirmais ir vispār nepieļaut cenu pieaugumu. Tad tiem, kas nevar samaksāt konkrētu summu, kompensē valsts? Drusiņi es precizēšu. Es mazliet tā, mēs tagad vācam parakstus, lai nepieļautu tarifu palielinājumu vairāk nekā uz pusi no iepriekšējā tarifa apmēra. Tas nozīmē, ka viss, kas ir virs šī tarifa, ir jākompensē. No valsts budžeta, tieši tā. Tas ir jūsu piedāvājums, un vēl viens no tādiem ierosinājumiem – aizliegums komunālo maksājumu parādu nodošanai parādu piedziņas aģentūrām. Kā tad rīkoties ar parādniekiem, Dieri Kundze? Katra kompānija, kas apsaimnieko mājas, uztur juristu štatu, ja, vai viņiem ir ārpus štatu juristi, kas tikpat labi var ņemties Latvijas paredzētā likumdošanas kārtībā ar... Ārpus štatu juristi, kas strādā tajās parādu piedziņas kompānijās, nedar? Cita ārpus nedar, viņu paņēmieni noteikti nedar, jā. Jo viņi... Bet tad, nu, faktiski, lai uzņēmumi tiek galā pašu spēkiem piedzēmot Tieši par, tā. Parādus. Latvijas likumdošana dod visus instrumentus apsaimniekošanas kompānijām, lai pierunātu, lai cīnītos, lai slēgtu izlīgumus. Bet, ja cilvēks vienkārši atsakās maksāt, piemēram, komunālos maksājumus, ko darīt ar tādiem? Var iet caur tiesu. Tā, labi, vēl citi priekšlikumi, tad PVN likmes samazināšana, vēl tad... Valsts sociāla nodrošinājuma pabalsta un minimālās pensijas palielināšana, minimālās algas palielināšana proporcionāli neapliekama minimuma, brīvpusdienas, bērnu piedzimšanas pabalsti, valsts kvotu palielināšana medicīnas pakalpojumiem. Nu, respektīvi, daudz solījumu, kas prasa arī naudu. Rēķinājāt, Grostiņa kungs, cik tas varētu izmaksāt? Tātad... Precīzi summa, es domāju, nezinu, ne Kariņa kungs, ne viens cits, un nezinu, attiecīgi pēc vajadzības. Attiecīgi pirms tam attiecīgi ir jāievēl tāda saima, kas spēl vadīt valsti krīzes situācijā, un tad atbilstoši šeit te situācijas attīstībā, kura būs ļoti nopietna patiesībā. Kariņa kungs nezinu, jūs arī neesat aprēķinājuši. Tad mēs uzskatām, ka mēs daudz sekmīgāk spēsim reaģēt tad, kad radīsies šī vajadzība. Jo Kariņa kungs, viņa komanda ir parādījuši, ka viņa faktiski pat samērā vienkāršā Covid krīzē nespēja sekmīgi Bet vadīt valsts. Bet jūsu pašreizējais piedāvājums un ir tā... nopietna komanda, kas spēja vadīt sekmīgāk nekā Kariņš. Piemēram. Jā, bet jūs sakat, Kariņš nezinu, cik izmaksā jums, es arī prasu, jūs neatbildat, jūs rosināt, tāpēc arī jums prasu. Būs,
līdzekli, lai organizētu tādu darbu un lai eksperti varētu teikt, cik tas izmaksāsies. Bet par vienu cipuru mēs noteikti tagad varam runāt. Pēc mūsu aprēķiniem, lai kompensētu pilnīgi komunālo maksājumu pieaugumu, ir nepieciešams līdz 15 miljonu eiro tikai un vienīgi. Tā nav tik liela summa. No kurienes ņemsim tos 15 miljonus? No ienākumiem, jo šogad ienākumi būs no nodokļiem, būs vairāki, jo cenas paaugstinās un tā inflācijas. Jā. Un otrais moments var arī finanšu tirgu aizņemties. Arī. Nu, aizņemus, tā ir arī jūsu ideja, ka mums vajag vēl vairāk tagad aizņemties? Jo nauda ar katru dienu kļūs lētāka. Nu, faktiski tas ir inflācijas ietekmē, bet nu, tas nav viss vienkārši, jo likmes parādu apkalpošanu un visi citi instrumenti. Jā, bet Latvijas situācija ir daudz labāka nekā lielākai daļai no Eiropas Savienības valstīm. Tad tur ir vēl iespējas aizņemties. Tā, vēl viens ierosinājums, tad valsts amatpersonu algu piesaista valsts minimālajai algai. Jā. Nedaudz sīkāk par šodien ieri kundze, tad visiem, sanāk, visiem ierēģiem samazinām vai kas ir tas ierosinājums? Nē, visiem palielinām minimālas algas. Visiem palielinām minimālas algas un attiecīgi arī ierēģiem uz tā rēķina aug. Tieši tā, jo ir daļa valsts ierēģņu, kuriem ir ļoti zemes algas. Jā, mēs zinām, ka piemēram PMLP ir rindas, jo cilvēki nevar pierakstīties, vai tas tie lodziņi ļoti ātri aizpildas. Kāpēc? Tāpēc, ka tur ir mazas algas, tur ir ļoti maz cilvēki un vēl saistībā ar Covid ir daudz aizgājuši. Pieņemsim, jā, vidā parastiem ierēģiem, kas strādā ar cilvēkiem, viņiem arī ir zemes algas. Ja? Tā kā tā piesaist, un otras puses vadoņiem ir ļoti lielas algas. Tā kā es domāju, ka tas ir... Jūs varētu šī priekšlikuma ietekmēt tiem, kam ierēģiem, kam zemes algas tās pieaugs, un tad ministriem, deputātiem, tad faktiski, ja jūs kļūtu par deputātu, jūs rosinātu arī savu algas samazināt. Jā, mūsu algām ir jābūt atkarīgam no labklājības valstī. Jā, jā. Nu, deputāta algas ir piesaistītas vidējai iepriekšējā gada auga. Tas nav pareizi, jo vidējā alga ieskaitīts arī ierīdņu un deputātu un priekšnieku algas pieaugums. Nu, tāpēc jūs rosināt minimālu? Jā, pie minimālas to. Un tad rosināsiet mazināt? Jā, un tad visiem priekšniekiem, deputātiem, ministriem būtu izdevīgi arī palielināt šo minimālo algu, lai pašiem neko nezaudētu. Un vēl viens ierosinājums, tad mērķi rādītāju ieviešana mazākuma tautību darbinieku īpatsvara pakāpeniskai palielināšanai izpildu vērā un tiesu sistēmā. Mm. Nu, kāda tad būtu tā kvota? Ir tāds termins pozitīva diskriminācija. Mēs negribējam... Es prasu, kādu jūs teiktu, cik daudz jābūt mazākuma tautībām pēc 20 gadiem apmēram 37%. 37% izpildu vērā un tiesu sistēmā. Mm. Un nosakot ar laiku. Ar laiku, 20 gadu laikā? Jā, un pakapeniski, palīnot. Jūs piekritat Grosniņa kungas šādam mērķim? Jā, protams, tāpēc, ka Latvijas tauta sastāv ne tikai no latviešiem. Tā, sapratu vēl, runājot par 13. Saimas vēlēšanām, jums bija programmā iekļauts tāds jau slavens citāts, tad nodibināt labas kaimiņa attiecības ar Krieviju, mūsu nākotnes vīzija vienota Eiropa no Lisabonas līdz Vladivostokai. Es vēlreiz uzsveršu, tas bija iepriekšējais Saimas vēlēšanas pirms 4 gadiem, joprojām aktuāla tāda vīzija. Mūsu programma, kurā nav priekšvēlēšana programma, bet ir domāta uz 10 gadiem, joprojām šis mērķis saglabājas, bet mēs sapratām, ka tā realizācija tagad nav iespējama, bet mēs ļoti ceram, ka tomēr kaut kad nākotnē mēs varam atgriezīsies pie šī mērķa. Tad tāds atliktais mērķis. Mēs esam Latvijā atrodas pa vidu, mēs varētu iekasēt visas naudas no preču un pakalpojumu tranzita. Faktiski tā ir Krišāņa Valdemāra ideja, kuru vārdā ir nosaukt Latvijā ielku. Viņš uzskatīja, ka tātad Latvija ir pa vidu starp Krieviju un Vāciju, un starp tiem lieliem blokiem mēs varam labi pelnīt. Tagad ģeopolitiskā situācija ir tāda, kāda tā ir, tāpēc arī precizēju. Nu, bet tagad parunāsim par tuvākajiem domu biedriem un iespējamiem arī sadarbības partneriem. Tad, ja iekļūsiet Saimā, Tieri kundze, kas būs tie tuvākie sadarbības partneri? Mēs jau minējām vairākas partijas. Jūs minējāt suvereno varu vai tad šī partija vai kādas citas? Mēs noteikti sadarbosimies ar visām partijām, kuras programmas saskan ar mūsu programmu un ar mūsu
ar to, ko mēs esam apsolījuši saviem vēlētājiem. Nē, ir jautājumi, ir jautājumi, tad mēs apvienojamies noteikta jautājuma risināšanai ar vienu vai otru vai vairākam partijām. Mums nav gluži sarkano līniju. Mums nav sarkano līniju. Bet nu, es saku, nu, politisko piedāvājumu mēs tagad visi aktīvi pētam. Jūs sakat, mēs programmas skatīsimies, nu, pēc programmas, kurš jums tāds tuvākais no partijām? Nē, nu, tas būtu tomēr reklāmā partijām vai... Nesauksiet, jā? Nē. Un jūs teicāt, nav sarkano līniju, ar ko jūs neredzat iespējas darboties, Krostiņa kungs, varbūt ir kādas partijas, vai tomēr jūs daudz kritizējat valdības partijas pašlaik? Tad, protams, ka konkrēto lēmumu risināšanā ir jāskatās, kuru sabiedrot ir iespējami un kur nav iespējami, bet tā, ka, teiksim, mēs principā nerunāt ne ar vienu, tādu mūsu nostādījumu nav. Faktiski, ja Nacionālajai apvienībai kaut kādos jautājumos ar jums sakrīt viedokļi, jā, jūs varat strādāt. Problēmu risināšanas ja risināšana, jā, tad jums, viņi, jūs ar viņiem strādāt. Es ar Raivu Dzintaru pagaidām, vismaz esmu uz tu bijis kādu laiku, vai ne, tur, nu, ļoti reti mēs tiekamies, varbūt arī vairs neesam uz tu, vai ne, bet katrā ziņā nav tāda problēma, ka mēs nevarētu saimā atrisināt, teiksim, tautas labā kaut ko kopā. Un tad arī valdošās partijas kā vienotība, ko jūs arī ļoti daudz kritizējat un nu, tā kā vainojāt pie tās situācijas, tas nu, arī... Nebūs tādas situācijas, ko opozīcija vienmēr balsos par valdošu partiju vai valdības piedāvājumu. Protams, tā nebūs. Bet, jā, šis piedāvājums atbilst mūsu vēlētāju interesim, nu, kāpēc nē? Nu, bet primāri tas var atbūt tās partijas kā suverenā vara? Nē, nē, mēs negribam par to. Tas būtu davana šim partijam. Viņi ir konkurenti pirms vēlēšanām. Pēc tam skatīsimies. Nu, jā, tāpēc, ka vēlētājiem arī svarīgi zināt, kas varētu būt tie jūsu partneri arī pēc vēlēšanām. Nē, diezgan būtisks jautājums. Mēs noteikti sadarbosimies ar citām partijām. Tas ir pats svarīgākais. Mēs esam bijuši atverti pirms sarakstu sastādīšanas, mēs arī esam atverti tagad, mēs būsim atverti pēc iekļūšanas saimā. Nu, neviens mūs nevar apvainot, ka mēs nesadarbojamies ar kādu mūsu vēlētāju problēmu risināšanā. Mēs darām visu iespējamu un neiespējamu parasti. Jo vispār ir viens moments, kas atšķirās no visām iepriekšējām vēlēšanām, ka šeit ir visu nopietnākā krīze Latvijas vispār 30 gadu pēdējo vēsturē, ar ko mēs tagad ejam iekšā šajā tie visu nopietnākajā krīzē, vēl pagaidām tur iet tāds festivāls, ka mēs tur kaut ko nojauksim, un vēl bija vasara tikko, ka... bet pēc tam būs ļoti nopietna krīze, ja? Un festivāls beigsies, un tad būs jārunā visiem, kas ir saimā, būs attiecīgi vienkārši jādomā par ekonomiskiem risinājumiem. Kas būs saimā, Mitrofanova kungs? Kāds ir jūsu viedoklis? Nu, kā jūs vērtējat savas iespējas iekļūt saimā un cik vietas? Mēs ļoti esam tagad ļoti tuvu iekļūšanai saimā. Un jā, ieskaitot tos cilvēkus, kuri nevar atklāt tagad savu izvēli, tad arī ir pastāv. Un mums ir pieredze, ka iepriekšējās vēlēšanas ne visi... Bet konkrēti uz jautājumu? Nu, cik... nu mums būs frakcija. Tā nebūs tik nu, liela, bet... reitingi SKDS ir 2,9%, iepriekšējās vēlēšanās 3,7%. Tas nozīmē, ka lai pārdalītu tos, kuri nav teikuši, par kuru partiju viņi balsos vai neizdalēs. Tad jūs cerat uz tiem neizdalēšiem? Mēs nevies tikai ceram, bet mēs daram visu, lai viņi nobalsotu par mums. Viškiem precizēsim tomēr, ka SKDS bija arī reitings par tiem, kas jau ir izlēmuši, par ko balsot, un ka viņi piedalīsies vēlēšanās. Tās un to cilvēku... pārreicinātais proporcionāli. Jā, to cilvēku vidū, kuri paziņoja, ka to, viņi ies uz vēlēšanām, tur faktiski ir tie 5%, jau ļoti tuvu. Sapratu jūsu nostāju. Paldies jums par atbildēm šodien. Savukārt, pirmdien, 5. septembrī, es iztaujāšu partijas progresīvie līderis. Paldies jums, ka skatījāties. Mums tikšanos jau drīz.